Re, viss ēters ir te! Nelaid māte bērnu smežā, mēs zinām šo folkloristisko frāzi no dziesmas, nemazāk slavenas, purvā vispār laist, tas būtu kaut kas briesmīgs. Bet tajā pašā laikā mēs zinām, ka purvs ir ļoti skaists, un uz to doties pastaigāties un kaut ko paskatīties, saglabājot pārliecību par to, kur tu kāp. Nu, tas ir tas dabas skaistums, ko mēs baudām. Jā, un rudens ir viens no tiem laikiem, ka tiešām uz purviem dodas daudz cilvēku. Vienu vienkārši atpūsties, citi ekstrēmos pārgājienos, vēl citi ogot un sēņot. Taču pēdas pēc cilvēku vizītes purvā paliek ļoti ilgu laiku. Kā purvu apmeklēt vismazāk kaitējot dabai un kā parūpēties arī, protams, par savu drošību, to redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Ja uz purvu dodas vērot ainavas un vienkārši atpūsties, tad eksperti iesaka šim mērķim izmantot visā Latvijas teritorijā pieejamās dabas takas. Dabas aizstāvi lūdzu nenovirzīties no speciāli izveidotajām laipām. Purvā pēdas paliek ļoti ilgi, un tai vienai jūsu pēdiņai sekos nākošās. Un tad, diemžēl, arī no šīs laipas mēs redzam, ka ir iestaigātas tādas ziloņu takas līdz ezeriņiem. Nu, tā nevajadzētu darīt. Ja mērķis ir ogošana vai, piemēram, pārgājiena, tad vispirms vajadzētu noskaidrot, vai attiecīgajā purva teritorijā nav noteikts aizliegums cilvēkam pārvietoties. Vienlaikus jāatceras, ka, piemēram, rudenī dzērvju iztraucēšana un likšana tām pacelties spārnos noved pie tā, ka putni velti iztērē savas spēka rezerves tālākajam ceļojumam uz siltajām zemēm. Ja tā ir aizsargājuma teritorija, tad vislabāk ir maršrutu plānošanā izmantot datu bāzi Ozols, kur ir atrodama caur dabas aizsardzības pārvaldes mājas lapu, un paskatīties, vai tur arī nav lieguma zonas, pa kurien viņš iet, jo ir, nu, var atrast gan mikroliegumus, gan lieguma zonas. Savukārt mežonīgo pārgājienu piekritējiem vajadzētu pārbaudīt, vai organizatori ceļojumi ir saskaņojuši ar dabas aizsardzības pārvaldi, lai šī atrakcija ar garantiju būtu dabai draudzīga. Tāpat visiem, kas dodas dabā, jāatceras pavisam vienkāršs princips, ko atnesam, to arī aiznesam prom. Ogotāji un sēņotāji, lai neapmaldītos, viņi mēdz iezīmēt ceļu. Ar visu, kas pagadās pa rokai. Ar tukšām pudelēm, ar maisiņiem un papīrīšiem, lentītēm, bantītēm, visu iedomājamo. Tad, kad jūs no šī te purva nākat ārā, salasiet to visu aiz sevis, lai nepaliek tāda skaista Ziemassvētku dekorācija, jo nu, šīs te dekorācijas mēs atrodam purvos pēc katras ogošanas sezonas, un ticiet man, tas neizskatās ļoti skaisti. Jāņem vērā, ka purva apmaldīties ir ļoti vienkārši. Vadātājs mēdz piemesties pat tiem, kuri parasti apkārtējā vidē orientējas ļoti labi. Atšķirībā no meža, kur jūs agro vēl uzdursties kādai dabīgai brautuvei, meža ceļam, kvartālstīgai purvā, jūs nekam tādam virsū neuzdursties. Purvā patiesībā vienīgais orientieris ir vai nu redzama purva mala, kas ļoti bieži nemaz nav redzama, un tad nākās orientēties pēc debes pusēm, vai arī tad kāda dzīvnieka vai cita ceņotāja ogotāja iemīta taka, kas varētu jūs palīdzēt izvest ārā. Savukārt, lai neiekristu kāda akacija, eksperti aicina pārvietojoties pa purvu, ievērot dažus pavisam vienkāršus noteikumus. Purvā pārvietošanās ir pēc principa, jo brūnāks, jo drošāk. Respektīvi, nekāpjam tur, kur ir svaigi zaļa sūna, jo tas visticamākais ir aizaudzis, svaigi aizaudzis akacis. Skatāmies pēc ciņiem, pārvietojamies no ciņu uz cini un pa tādām vietām, kur ir brūna zemsedze. Labāk paņemt kādu garu kārti un pārbaudīt vienkārši to iešanu uz priekšu ar kārti no sākuma un pēc tam spert kāju. Dodoties uz puru, par to būtu vērts informēt savus rādus vai draugus, pastāstot, kur precīzi purvā iesiet un cik ilgi tur plānojat uzturēties. Līdz jāņem uzlādāts telefons, dzeramais ūdens un kāds šokolādes batoniņš un spilgts apģērbs, apmaldīšanās gadījumā glābēji jūs varētu ātrāk atrast. Ulds Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas.